Re! Viss ēters ir te! Covid-19 epidēmijas sākuma posmā ieviestie stingrie ierobežojumi, kas ļāva apturēt slimības izplatību Latvijā, atstājuši manām ietekmi uz bezdarba rādītājiem. Pēc centrālās statistikas pārvaldes datiem aprīlī faktiskais bezdarbs valstī sasniedzis 9,2%, un tas ir par 1,3% vairāk nekā martā, kad tika izsludināta ārkārtējā situācija. Un vēl lielāks pieaugums vērojams jāatskatās uz pagājušā gada aprīli. Salīdzinājumā ar to bezdarba īpatsvars Latvijā pieaudzis par 2,7%. Turklāt pēc statistiķu prognozēm mājā faktiskais bezdarbs varētu būt vēl lielāks.